Esat sveicināti manā YouTube kanālā, mani sauc Veronika. Un šodien es došu tādā nelielā izbraukumā, tikties ar Lindu un Lindas mammu Santu. Mēs brauksim uz Textil and Handwerk Dach. Tas ir tekstilu un roku darbu diena, kur tirgos visu kaut ko, mēs īsti nezinām ko. Šī ir mūsu pirmā pieredze uz to tirdziņu. Man līdz tirdziņam jābrauc apmēram 50 minūtes nepilns, 48. Lindai nedaudz ilgāk. Tā kā jā, dosimies, nezinu, cik daudz man sanāks safilmēt video un, jā, un kas tur vispār būs, bet nu kaut kāds fragments safilmēšu, lai jūs arī kaut ko redzētu. Un tad tālāk nedaudz pēc tirdziņām mēs ar jums tiksimies un es pastāstīšu un parādīšu, kādi modeļi ziemē rudenim man ir iepatikušies un kāds es labprāt gribētu uzvedīt. Skatoties internetā vairākos vienā vai divos veikalos, varbūt pat trijos veikalos, kas ir Instagramā man tā kā piedāvājuši. Reklāmas viņi ir devuši un man tāds, oh, skaists sadības, man ir jāuzspiež un jāpaskatās. Un tad es tāds vairākas variants esmu atradus, kuri man ļoti simpatizē. Smūks, ne? Arī labi. Tā kā tādu sagvarušot, jā? Tā kā pagavalē viņi stirgo, lai tādu sagvarušot? Jā. Tas ir tas. Norvēģi dzīve? Jā. Paš krāsotā, ne? Jā, paskatās. Tad viņi ir pēc tam krāsot. Satin bombu un vienmēr krāsot. Nopietni? Jā. Interesanti. Šāda skaista dzīve. No, vismaz viņa dzīve ir tāds skaista maiga. 30 lins, 70 bambū. Arī ar rokām krāsotas dzīves šeit ir. Smukas projekti somiņas, tādas simpātiskas. Šāds sveikaliņš. Es ar Lindu gribam parādīt ideju, tātad jūs nopērkat vienkārši parastu tašiņu. Un, jā, nu vai uzšujiet. Un uztaisiet kvadrātiņus, tos omīš kvadrātiņus saucamās, un vienkārši piešujiet klāt pievienot. Un tad jums sanāks tāda stilīga tašiņa sanāks. Un var arī komplektāt. Man liekas, var nopirkt tašiņu pa lēto, varbūt mājās kaut kādi un saviem dzīves krājumiem. Bet stilīgi, man patīk, es gribētu savu tādu. Mēs atnācām uz stūrīti, kur viss pa lēto ir. Viens kamoliņš, 2 eiro. Šāds... Raudum arī uzotvojot. Pastīsimies, šāds kamoliņš 3 eiro. Tā, es gribu to paskatīties. Un šeit ir kaut kāda rupja koka vilna pa 2 eiro. Bet baigi, jā, man nepatīk. Gribu pastīties to. Šādi lūk šeit ir kaut ko māca, stāsta, rāda, workshops. Jā, es tādu nekādu rādītā neesam. Kaut kā grūti tā parādīt visu ir. Lūk ir lins. Ā, es pirmu tādu 100% lins. Vai tāds stīvais zīts arī ir maziņais. Tas vien kombinēt kaut ko var no tā visu. Tad lūk, te vēl ir dzīves dzīvnieciņa. Tu ņiņiņā, es tad esi skaistu, vai? Es ir filcēts. Un lapsiņa. Un vistiņas. Un jēriņi, un aitiņas. Ļoti skaistu. Filcēšanai ir vilna. Tad ir sādi darbarīgi. Visādas krāsas. Viņam, ka tās rada, grūti spriest, kas tas ir, bet tā iztās. Jā, jā. Meestal blijven ze hier zitten. En als ze er toch doorheen glippen... Un ko viņš dara?
tā ka viņu ķemmē? Jā, viņš izķemmē, lai pēc tam no viņas no tā pārsumu sāktu vērt. Ok. Tei. Iepakojumā 10x35. Merino 50 grami uz 100 metriem. Merino 35 eiro. Tā ir vairāk nekā nemalcēna. Var paistikt viņu, kādi viņi ir. Dažādas krāsas. Tad tādi lielie bumbuļi. 3x22, jeb 1x8. Lieli, bet man liekas, ka tas ir... Tas te ir merino, alpaka, krils. Nu jā, teiksim, kaut kādai jakai. 22 eiro, tirne ko. 3 kamoli, un es izmēru, domāju, pietiktu. Šis rozā smuks. Nu, tad kaut kas jau tāds smalkāks iet, un zeķēm jau liekas visādi kādījumi. No katijas? Jā, es domāju, šitie katijas, ne? Nē. Varbūt nav katija, bet te katijas dzīve varbūt tāpēc. A, nē, tā ir langa. Nu, labi, te viss kaut kas ir. Lūk, ir audumi. Skaisti. Laikam. Es nevaru saprast, man patīk vai man nepatīk. Saku, es nevaru saprast, man patīk vai nepatīk tie audumi. Jā. Tas ir interesants, bet... Tādi spilgti ir. Uztamies dzīves. Es uz šitiem jau... Es uz šitiem ilgi skatos. Es tik viņas nekādīgi nevaru... paņemt. Man viņa ļoti patīk. Es laik domāju, ko no viņiem adīt. Tā kā džemper varētu vai jā, bet... Jā, kaut kā... Un tāda buklē. Un tāda... Resna. 50 metriem. Nu jā, tā tāda parasta buklē ir. Bet poliesters. Bet smuka. Un tāda šķīdīga kaut kāda. Un tad merino 3. Emotional support chicken. Tā emocijas vista. Es īstenībā viņu ļoti gribu uzvadīt arī. Vienu sev, vienu mammai. Un visā baigi smukā spilgtās krāsas, ne? Šitās smukas tādas izteiks, man patīk. Es arī gribu. Baigi forši viņas ir uzvadīt no atlikumiem, kas ir. Bet te viņa jau piedāvā. Viņa jau piedāvā komplektus, tātad viss, kas ir vajadzīgs, lai uzvadītu viņu. Plus vēl apraksts. 40 eiro. Zinu, ka aprakstu var nopirkt Ravelijā. Es jau viņu atradu un domāju arī iegādāties to aprakstu, izmēģināt viņu. Un tad mājās pameklēt, kas man no krājumiem ir un uzvadīt šito vistu. Lūk ir uzšūts. Tāds audumiņš, kurā var ielikt iekšā kūku un adīt, lai viņa nepazūda. Lūk arī šeit ir ļoti daudz paškrāsotās. Tā viņi var šeit attīstīties un tirgoties. Ļoti skaisti īstenībā kamolīši. Skaisti kamolīši. Kaukajāks bāzes. Šīpā. Malā. Bet tikai šitas. Tas ir filcēts un droši vien ar kaut ko pildīts. Nu, es viņu saukšu pa padirseni krēsliņam. Ļoti skaists stārķīts un ļoti skaists gailīts. Un maksā 2,850 eiro. Man liekas, ka priekš tik liela filcēta darba tas nav darba, bet ļoti gaumīgi. Tām forša ideja, ko jūs arī varat mājās no saviem materiāliem, tātad lūk, paņemam, saliekam dažādas 6 pavadienas krāsām, paņemam metamo kauliņu un kādu metamo kauliņu cipariņu izmet, tādu rindiņu, jeb rindas, jūs sādiet, tad jums sanāks interesantas kompozīcijas. Īstenībā baigi labā štelle, ļoti interesanti. Gājām jau visu, nu nekā daudz nebija. Bijām gaidījuši kaut ko bišķi mazā, vairāk laikam, un tad lūk, līdz ēdīsim. Es droši vien ēdīšu frī ar speciāli savus. Tas ir garšīgs. Līna, ko tu ēdīsi? Nezinu. Viņi nezinu. Es tā. Dzēriens man ir līdz, tā ka tikai frī. Man ir kartupeļu frī ar speciālu sausu, tur ir majonēze, kečups ar kariju kopā sajaukt, šeit viņiem ir ļoti tas garšīgs, un sīpols. Meitenēm? Jau. Un meitenēm ir frikadele ar maizīti un fričkām. Labu apetīti! Viss ir tā kā savā ziņā beidzies.
iziesim vēl ātri vienu aplīti, un tad man jau jādodas mājās ir, un arī meitenēm jādodas ir. Nu, tāds maziņš tirdziņš, relaks tirdziņš, te viss kaut kādi arī rokdarbiem ir, un audumi savā veidā, visādas izstādes, te var apskatīt daudz pilsētas skaistas manis te ir. Bet jā, bet es ļoti gaidu pret Āhenu, tāpēc, ka nu, tur būs mūžu tēlu, tur būs daudz dzīves, ko varēs apskatīt, aplūkot, un arī adatas te vispār, nu, te bija, bet te bija Nita Pro adatas, bet man tas īsti neinteresēja. Jo es gribu hijā hijā vai hajā hajā kā runā un Adī pastīties un Līna teica, kad būs. Tā kā jā, pēc divām nedēļām būs. Jā, gaidu bredāheni. Logā es jums nepastāstīju vēl vienu savu gatavo darbiņu, kuru es biju uzadījusi pa jūliju. Es uzadīju savu vēl vienu somu Shopper Popper no dzījas Drops Cotton Light. Un jā, man tas tricīšu, bet nu, kā jau vienmēr. Un kokvilns oderīte. Iepriekšo somu es biju adījusi no Drops Air, bet viņai ir ļoti staipīga un viņa baigi man izstiepās un viņa īsti nebija nēsēma. Līdz ko tu kaut ko saliec smagāk, viņa uzreiz baigi uz leju velk. Un viņai bija nedaudz savādāki stricīši. Un te es uztaisīju iCord. Un jā, visi tas pats, kas aprakstā. Vienīgi dēļ tā, ka tā ir kokvilna ar poliemīru, man liekas. Vai ar akrilu, un viņai biezāka, viņa sanāca nedaudz mazāka izmēra, nekā mana iepriekšējā soma, bet man ļoti patīk, un viņai ir ļoti ērta. Un jā, tirdziņā neko es nenopirku, jo īsti nebija tāda piedāvājuma, ko es gribu, no adatām tur praktiski nekā nebija. Nu, un dzījām arī nebija tā, ka man kaut kas baigi uzrunā. Tāpēc jā, tāpēc diemžēl neko nenopirku, bet man Lindas mamma, Santa, iedeva dāvanu. Viņa man iedeva dāvanā sev septo maizīti. Tas ir bukletiņš, kad mēs tur bijām. Un izkārtojums, viņš kopā būs 3 dienas. Un lūk ir maizīte. Oh! Ar sviestiņu. Kāds gardums. Cik garda izskatās. Mīļš, paldies tev. Sveicināti! Ar nelielu pārtraukumu. Es biju uzvilkusi vestīti, bet man palika tik karsts. Logu vērt vaļā es negribu. Tāpēc, kad man šausmīgi daudz traktoru tagad braukā. Nedaudz savādāk es filmēju video ar frontālo kameru, kad es redzu sevi, nezinu, kāda būs kvalitāte, bet jā, man ir nedaudz liela problēma statīva, līdz ar to man ir grūti nolikt, kā es vienmēr filmēju. Un tālāk turpinājumā es jums gribu parādīt dažus adījumus, kas mani iedvesmoja un simpatizē, kurus es labprāt uzadītu, ja ne tagad te kaut kad nākotnē. Instagramā man pēdējā laikā ļoti bieži met dažādas reklāmas ar veikaliem, kur ir, nu teiksim, mašīna adījumi un vienkārši arī apģērbi, bet viņiem tie mašīna adījumi ir ļoti simpātiski un vairākas no viņiem es esmu arī saglabājusi un man kādu laiku atpakaļ Instagramā bija arī aptauja, kas jums vairāk patīk un ko es labprāt gribētu uzadīt, vai nu vienkārši pašas uzadīt, vai nu kopā ar manīm. Un paldies visām, kas atbildēja. Un jā, parādīšu, ceru, ka varbūt kādu iedvesmošu un jūs uzadīsiet, vai varbūt pēc kaut kāda laika, kad es kaut ko uzadīšu, tad adīsim kopā. Bet ir laiks iedvesmoties, nāk rudens, gandrīz jau rudens, īstenībā mums jau ir tikai rudens, bet mums to saulīt uzspīd, to pazūd, to kaut kādu mākoņu, to vēji. Šodien plānoju izbraukt. Plānoju drīz izbraukt un lūk, es biju uzvilkusi vestīti, jo man tā ir, nu, omulīgāk, siltāk, bet mājās ir diezgan karsts. Lūk, ir, saucās viņa tīkliņveste, viņa ir tāds liels vienkārši kvadrāts. Man viņai arī ir YouTube pamācība, es viņu adīju no saviem Drops Kids silka atlikumiem. Manuprāt, ka viņa man pat nesver 50 gramus, viņa man sver kaut kādas 46, 48, un viņa derēs mīrīgi līdz L izmēram. Viņa ir, nu, man ļoti oversaizīga, bet viņa ir tāda forša pārmaiņas pēc, kāpēc ne. Ja jums ir kaut kāda atlikuma un nezināt, kur likt, jūs droši varat paskatīties manu pamācību YouTube un uzadīt arī sev šāda veida tīkliņvesti. Nu, un tālāk mēs ķersimies klāt pie adījumiem. Jums būs uz ekrāna bildes, pa ko mēs runāsim tagad, man būs datorā, jo man
Jā, tikai datora iespēja, kad es skatīšos datorā un runāšu kopā ar jums. Un pirmais adījums, kas bija numur viens manā aptaujā, un arī man viņš ļoti simpatizē, ir lūk šis baltais džemperītis, kas ir adīts no, man liekas, diezgan tādas vieglas gaisīgas dzijas, piemēram, Drops Nord vai Drops Flora ar Kid Silk un tur ar numuru 4, 4,5, numuru 5 adatām, lai viņš ir tāds viegls, lai viņš ir nedaudz tāds, jūs redzat bildē, viņš ir nedaudz, ja tā ieskatās, var redzēt, ka viņš tā kā spīd cauri, bet te pašā laikā viņš nosedz visu, kas ir jānosedz. Un šī baltā krāsa un vispār, man liekas, tās neitrālās krāsas, tas džemperītis, viņš uztaisīs to izskatu tādu, jā, muša bagātāku, kad var viņš būt kā izejams džemperis, gan arī ikdienā, protams, lietojams, bet jā, šis man liekas ir tāds izejam veids džemperītis, un ar kuru jūs varat skaisti piekombinēt pie svārkiem, pie biksēm, pie kleitas varbūt ar kaut kādu jostiņu, un jā. Es savu tādu ļoti gribu, vai es viņu uzadīšu savu šogad, es nezinu. Ja es viņu es viņu adītu tehnikā no augšas uz leju, lai varētu regulēt garumu. Un šeit, es domāju, ir brīvuma pielaida apmēram 25-30 cm, no es laikam ņemtu kādus 20 cm. Un es neņemtu japāņu plecu, es ņemtu tā, ka es uzadu muguras daļas gabaliņu. Un tad no plecu vietiņām uzceltu valdziņus un tad adītu priekšu, savienotu kopā un tad adītu pa apli. Ja? Es neņemtu japāņu plecu, jo man īsti negribētos to vīli. Es gribētu, lai man tā vīlīte, tā neitrālā vīlīte ir šeit uz tā kā plecu daļas. Šis džemperīts man ļoti simpatizē un viņš arī aptaujā bija numur viens, kas visvairāk simpatizēja arī jums. Tālāk man ir lūk šāda veida, viņa ir struktūra veida jaka, kur ir pērļu raksts, jeb rīsu raksts un arī valnītis un tur vēl ir kabatas un tās podziņas un viņš dod tādu, man dod tādu nedaudz lauku stilu, bet tas nav nekādā gadījumā slikts, tas ir tāds, nu, kad tev ar gumijas zābakiem un to vai tur tā sēnes groziņā vai jābola groziņā, kaut kas tāds tā kā ķirbīšu groziņā, nu kaut kas un to ar tādu kaut kādu skaistu tādu foršu puķēnu kleitu, nu apmēram tā kā viņai tas visi bildējas arī iztēlojas, ka es savu labprāt tādu jaku gribētu. Īsti neesmu es vēl tādu struktūru veida jaka sadījusi, nu man ir tā pērļu jaka un tagad to vēl vienu pērļu jaka reglānā, bet tik un tā. Man nav tik daudz, man pārsvar ļoti daudz adījumi tieši gludi labiskajā, bet kaut ko šādu pārmaiņu pēc es labprāt gribētu uzadīt, un man ļoti simpatizē, ka vēl ir tas apaļveida kakla izgriezums. Un jā, viņai šeit nav reglāns, es droši vien reglānā arī neadītu, es arī droši vien adītu no augšas uz leju, arī no plecu vīlītēm uzcelt valdziņus un adītu, jo man liekas, ka viņš tad labāk izteikt to visu, jo reglāns, nu, viņš nevienmēr dod to efektu. Reglāns ir foršs, man viņš patīk, bet citreiz viņš līdz galam nedod to efektu, man liekas, ka šeit galīgi reglānu nevajadzētu. Un te vēl ir kabatas, un kabatas tā ir baigi foršā štelle. Man vēl bija, jā, lūk, vēl zilā krāsā, viņiem veiklā divu veidu krāsas bija, un zilā krāsa arī smuka. Te var labāk izteiktāk redzēt struktūras, bet, protams, man vairāk uzrunā baltais, balts ar tām melniem tiem krikumiņiem. Un trešais adījums, kas bija arī no top 3 adījumiem, kas jums patika, ir lūk šis džemperītis ar svītrām. Patiesībā viņu var adīt pēc tāda paša principa kā balto. Tikai vienkārši uzliekot, no, saliekot svītras. Un man patīk, ka tās svītras ir maziņas, un starp viņām ir tāds gabaliņš, ko pādīt, un man ļoti patīk krāsu salikums, šis smaigi brūnais tonis ar tām melnajām svītrām. Tās svītras tāds izteiktākas un skaisti liekas, kad visi saliks tā, kā tam ir jāsaliek. Ja es sadītu, visticamāk, es sadītu tieši šādā krās kombinācijā un es sadītu droši vien tieši tāpat kā balto džemperi no augšu uz leju. Teiksim tā, es ņemtu visu to pašu, ko es sadītu baltam džemperi, tikai šim džemperim. No kādas dzies es sadītu, man būtu jāpadomā, bet vai nu tas būtu kaut kas alpaka merino vai alpaka tikai, vai tikai merino, kaut kas uz to pusi. Balto džemperīti es redzēju, ka tur vajadzētu kaut ko pūkainu klāt, pieņemsim kā brūšet vai mohēru. Tad šeit es redzu vairāk viņu tā kā tādu gludu, bet jā, man vajadzētu paskatīties,
to biezumu, un lai arī tas džempers nav arī pārāk smags, man tā pagaidām prātā nekas nenāk, bet nu nāk biezums apmēram 50 grami uz 120-130 metriem, apmēram tāds biezums man nāk galvā, un kaut kādām numuru 4-4,5 adatām es droši vien viņu arī adītu, un jā, šis man arī ļoti patīk, un es labprāt sev tādu uzadītu. Četrtais adījums ir šis zilais savu veidu, tā kā tāds džemperītis. Džemperītis maiciņa, kurām ir garākas piedurknes, un viņš daudziem patika, bet nākošais, kas ir piektais, par to vairāk nobalsoja. Par to nobalso viņš arī ir top 3. Un tas ir lūk šis rozā. Pa lielam es kāpēc tik ātri pāršķiru, jo viņa pēc būtības ir tā kā vienādi, tikai varbūt ar dažāda veida dzījām adīte. Šeit varbūt ir klāt kaut kāda plānāks pavediens un mohair, bet tur pieņemsim izteiktāk vairāk ar merino. Tas ir vairāk, kas arī katram patīk. Es uzadīju sev kaut ko līdzīgu. Iepriekšējā vlogā es stāstīju rādīju, ka mani procesā, un es viņu jau pabeidzu, un var teikt, viņš ir tā kā līdzīgs, tikai ja šeit nav reglāns, tad man ir reglāns, bet man ļoti patīk, un meitenes man jau arī viņu testē, un tā kā es ceru, ka oktobra vidū vai sākumā apraksts jau būs pieejams, un es viņu nosaucu par džemperi Pamela. Kāpēc Pamela? Jā, varbūt kādam uzreiz nāk galvā Pamela Anderson, var arī viņu, jo es uzskatu, ka viņa ir arī diezgan sievišķīga, arī ševiši savus pēdējos gadus viņa ļoti labi un skaisti izskatās savam vecumam, bet ir viena tāda YouTuberi un arī Instagramā influenceli, ja es to vārdu nekad nemāk pateikt pareizi. Viņa nodarbojās ar sportu, viņai ļoti daudz ir dažādi YouTube video ar vingrinājumiem, ar sporta nodarbībām, kuras es ļoti bieži arī daru kopā ar viņu, viņa YouTube, jā, caur televīzoru, un es arī vingroju, un es arī viņai seko, viņai ir tāda, viņai ir mana vecuma, var teikt, viņa ir nedaudz jaunāka, bet viņai ir tāda ļoti tāda sievišķīga, skaista meitene, viņa, un tad, kad es uzvadīju un uzvilkšu džemperi, man kaut kā uzreiz asociējās ar viņu, un tāpēc es viņu nosaucu, jo viņa arī ir Pamela, Pamela Reif, un, man ļoti patīk, kā viņš izskatās. Viņam, redziet, šeit ir krēliskā atloku maliņa un nobeigumā ir krēliski un arī apakšā ir krēliski un viņš man ir adīts no La Mana Lima, kas ir 50 grami uz 200 metriem. Viņu var kā salīdzināt ar Drops Floru un La Mana Premija Mohairas dzija, ko arī var salīdzināt ar, pieņemsim, Drops Kids Silk, kur arī man meitenes ada no tās kombinācijas, un tad redzēsim viņu gala rezultātu, un es ļoti arī iedvesmojos no šīs bildes, un man bija tā, ka tie, kas skatījās iepriekšējos vlogus, es vasarā gribēju līdzīgi šāda veida maiciņu uzadīt no kokvilnas. Bet es nebiju veikusi pareizi aprēķins, līdz ar to man viņa sanāca ļoti iespīlēta. Bet es negribēju iespīlēt, es gribēju brīvu tādu krītošu vieglu. Un tāpēc es to visu noliku malā, domāju, pienāks laiks kaut ko izdomāšu. Un tad, kad es ieraudzīju šo kombināciju, kad es ieraudzīju šo rozā skaisto džemperīti, es uzreiz atceros, ka man taču stāv šī dzija, kur arī man bija iesākts projekts, bet man beigās tur nesanāca tā, kā es gribēju, un es to projektu noliku malā. Un man tā dzija bija, un es izstāstu, kas būtu, ja es no tās dzijas paņemtu nedaudz lielāks adats, jo es adīju 3,5 pirmo projektu, šeit es adīju numuru 4. Un tas vienkārši ideāls, es adīju diezgan vaļīgi, un šis ir ideāla kombinācija un ideālas adatas paņemtas, jo viņš ir tāds brīvs, saprotiet, viņš brīvi elpo, viņš ir tāds plīvošs, viņš nav saspies sevi. Un jā, un tad es domāju, tas rozā man tā patīk, bet es ļoti gribēju to reglānu uzadīt, to ideju, kas man jau stāvēja galvā. Un es domāju, labi, ņemšu šo rozā dzīvi, kas man ir, un ņemšu to reglānu, un ņemšu un visu realizēšu tā, ka man tas galvā jau stāv vairākas mēnešas. Un tad, lūk, es viņu uzadīju, man ļoti patīk, es esmu starā. Jā, es vēl īsti viņu nevaru tagad uzvilkt, nav vēl tik augsts, lai viņu uzvilkt. Man ir bišķiņ jāpagaida. Bet viņš ir tāds starpsezona. Viņam rociņas ir līdz elkonim, un patiešām, jā, zinot citreiz, kāds tās ziemas rudens, viņu var vilkt arī droši pat ziemā, ja ir siltas telpas. Un jā, tā, tas ir mans tā, tāds gatavais darbiņš, un arī pateicoties šai bildei, es iedvesmojos tieši no tā, ka mani tā dzija es atcerēs, un ka es vēlos salikt kopā un to visu realizēt. Tā kā, jā.
Tiem, kam arī ļoti patīk, būšu pateicīgi, ja jūs sagaidīsiet man aprakstu. Protams, ja jūs zināt un gribat, tad jūs varat iedusmoties un arī uzadīt sev šāda veida džemperīti. Tēkrakls, maiciņš, man viņš ir savā veidā kā džemperīs, tāpēc, ka man ir radīts no vairāk tādas ziemīgas dzijas. Un nākošais pieņu džemperis, kas bija desmitniekā visā, nu, pa viņu, jā, viņš patika cilvēkiem, bet tomēr tas trīnieks, ko es teicu, svītienais, baltais un rozā, bija top 3. Un viņš, man liekas, bija kaut kur 5.-6. vietā šis pieņu veida, un viņš ir radīts reglānā, es redzu bildē. Man ļoti patīk. Es labprāt gribētu savu tādu. Man ir viens tāds džemperis pirkts. Es iepriekšējo ziemu pirku H&M vai H&M veikalā jau gatavu pīņu džemperi. Man viņš tik ļoti iepatikās un tas materiāls. Un man iepatikās tas viss un es domāju, man ir jānopērk. Jo kamēr es savu uzatīšu, tikmēr jau vasara sāksies. Jo bija apmēram jau kaut kādu janvāru vai februārs kaut kas uz to pusi, ka es viņu nopirku. Un man ļoti patīk. Es gribētu patiešām realizēt un arī uzadīt. Ne tikai nopirkt, bet arī uzadīt savu šādu pīņa veida džemperi. Domāju, es ņemtu droši vien kā merino ar kids silku. Jā, lai tas tāds silts ir un pūkains nedaudz, nu, apmēram tā. Bet kāda biezuma, nu, tad droši vien vajadzētu ņemt arī merino kaut kur 50 grami uz 170 metriem, 160 metriem es droši vien ņemtu un tad kids silku vēl likt un kaut kāds 4-4,5 adats droši vien. Arī ļoti simpatizē, bet es neņemtu droši vien šo krāsu, es neadītu, es adītu kaut ko, vai nu kaut kādu pelēku es uzadītu, vai nu pavisam kaut ko spilgtu. Man būtu tā, vai nu kaut kas neitrāls, vai nu paņemtu un uzadītu savu rozā, apmēram tā. Es zinu, ka šis bija numur 4, un numur 4 ir, lūk, šis lilā arī džemperītis maiciņa, pēc tāda paša principa, kā man ir uzadīts rozā, tikai puspatentā. Es skatos, man liekas, ka tas ir puspatents un reglānā, un es gribu ticēt, ka tas ir merino, un ļoti skaisti izskatās. Es visticamāk ņemtu diezgan plānu merino, apmēram uz 200-220 metriem, kaut 50 gram, 200 vai 220 metrus un adītu apmēram numuru 3,5, es domāju, jo 3,5 vai 3, jo man liekas, kad redziet, viņš tāds tā kā, nu tur prasās ar smalkākām adatām adīt, jo puspatents un arī pats patents, viņi paši pa sevim taisa to pufīgumu un biezāku to visu adījumu. Un lai tas izskatītos skaisti un akurāti, man liekas, ka tur vajag mazāk izmēru adats ņemt un arī plānāku diedziņu, jo viņš pats pa sevim vēlāk to rezultātu iedos tādu bišķiņu apjomīgāku. Un jā, man ļoti patīk, es labprāt uzadītu. Es nezinu, vai man sanāks to tagad uzadīt, bet varbūt es centīšos šo ideju realizēt uz pavasari, kur pieņemsim, varētu pavasarī mierīgi šādu arī nēsāt, ne tikai šo pavasarī, bet arī to lilā nēsāt. Es nezinu, vai sadīt no lilā krāsu, jo man liekas, ka man lilā krāsa nepiestāv. Un tā kā man jau ir rozā, tad es varbūt arī vai nu neitrālu krāsu kaut kādu paņemtu, kaut kādu bēšu vai pelēku, vai nu tad es paņemtu vispār kaut kādu varbūt izteikt sulīgi zaļu, jo man teica, ka man zaļais piestāv vai sarkanu, nu, es nezinu, bet jā, kaut ko es gribētu uz to apmēram sādām, kuram vai nu traku krāsu, vai nu neitrālu krāsu, viss atkarīgs no garstāvokļa, ka tu pērc dzīvi. Un nākošais ir šis ar pīnēm, tā man viņš ir jāpietuvina, lai es redzu. Šis ar pīnēm arī patika cilvēkiem, man viņš arī patīk, bet man vienmēr ir ļoti grūti saņemties un šādu veidu kaut ko uzadīt, jo man liekas, tas prasa tik lielu pacietību vispār, lai uzadīt, jo tur ir tik daudz arī jādomā, tu nevar vienkārši ņemt un adīt. Tur arī nedaudz ir jāpadomā, lai tu pieņemsim nepalaistu garām krustošanu un nepalaistu garām kaut kādu tur rakstu, jā, nu kaut ko, nu, viss tev visam tam ir jāsako, bet gala rezultāts ir ļoti skaists, man patīk ļoti krāsa, un man patīk, kā tas viss izskatās, bet es zinu, ka tas nebūtu viegli, man vismaz, nu, droši vien numuru 4 adatā, no kādas dzijas, nu, visticamāk, ka no merino būtu jāņem vai no alpaku. Varbūt alpaku, jo viņa tā kā, man liekas, vieglāk nekā merino. Es nezinu, bet kaut kas arī. Bet es negribētu droši vien ar baigu plānot dzīju. Es negribētu droši vien ar kaut kādu izteikti super plānot dzīju. Pieņemsim kā lilā, pieņemsim džemperītiem, ja tas būtu, jā. Bet nedaudz tādu biezāk arī, es domāju, uz kādu
50 gramus 120 metriem. Jā, man ir vieglāk vienmēr to visu izteikt pēc kamolu, resnuma, biezuma un apjomiem nekā piemēram, pēc konusiem, jo konusas it kā tā baigi neesam adījusi un es viņus tā nesaprotu. Man vieglāk ir pateikt apmēram pēc kamola. Un jā, un apmēram tādu es ņemtu, bet tad ir jāreicinās, ka viņš arī būs smags, jo tur ir daudz krustošanas, daudz pīnes, tā kā daudz diezgan rakstu, kas daudz apēd dzīju, tāpēc viņš varētu būt smags un ir jāpadomā, vai gribās, teiksim, nesāt tādu smagu veidu adiju. Jā, ir citreiz tādu momentu, ka tu gribi tādu, pieņemsim, tādu masīvus džempers un tev viņš tā patīk un tu viņu nesā un kaifo, ja tev patīk. Var arī gadīties tā, var arī gadīties, ka tu uzadīsi un tev reāli viņš ir smags. Ir jāpadomā, varbūt var ņemt kaut kādu salikumu, varbūt var paņemt salikumu, pieņemsim, merino ar akrilu, jā, varbūt kādas ir pret akrilu, man īsti nav nekādas pretenzijas pret akrilu, un šajā gadījumā viņš dos to saturīgumu, viņš baigi neies uz leju nestiepsies, jo, piemēram, jādīs no 100% visu merino varētu būt, ka nu, nesašas laikā baigi nostiepsies uz leju un viņš arī var nedaudz pazaudēt to skatu. Un viņš nebūs tik smags, kā jādīs visu no merino, jo tomēr akrils ir viegls, tā kā var arī piedomēt pie tā, var arī, nu, nav obligāti jāņem 50 uz 50, var paņemt, piemēram, 70 merino, 30 akrils, nu, tur tā kā paskatīties, jo, un ir arī labi kvalitatīvi akrili, ka tu nemaz tā nepateiks, ka tas ir akrils. Varbūt šajā gadījumā te labāk ir tā darīt, lai vienkārši nav arī pārāk smags džempe. Un tad vēl es jau aizmirsu, kurš tas ir pēc skaita, bet tas ir pirmspēdējais. Lūk, šāda veida arī puspatents vai patents izskatās pēc puspatenta džemperis, kas ir tā kā V veida izgriezuma un viņam ir tas apdare, tāda liela masīva apdare un tā krāsa man viņš tik ļoti patīk, bet man patīk tieši, ka viņš ir tik smalks un man brīžiem liekas, varbūt man vienkārši labāk viņu nopirkt nekā uzadīt, jo puspatenti un patenti arī ēd diezgan daudz dzīju un es domāju, ka nebūs tā, ka baigi, nu, es domāju, ka varbūt kādus 30 eiro es iekonomētu dzījā, ja varbūt līdz 50 eiro es varētu atrast un iegādāties dzījas, bet cik man vajadzēs laiku, lai uzadītu. Bet nu, tas ir tā, man ļoti patīk tieši tā apdarē kakla zonā, viņa ir tāda, es nezinu, tēta stila, apmēram, ja tā var teikt, uzreiz atgādina tā, ka tā tētim tāda, piemēram, kaut kāda jaka vai kaut kāds džempers tāda veida ir un tieši, ka viņš ir tāds oversaizīgs un, piemēram, nu, es viņu redzu sev kā džinsām un viņš tāds īstenībā, jā, viņš, nu, man viņš ļoti patīk, simpatizē, bet šeit arī, es nezinu, vai es viņu gribētu no 100%, piemēram, merino adīt, šeit varbūt arī vajadzētu padomāt par merino ar akrilu vai poliamīdu, lai vienkārši viņš būtu vieglāks. Bet nu tās sans pārdomas, viņš man ļoti simpatizē, bet vai es sev tādu uzadīšu, es īsti nezinu, tad man vajadzētu, es nezinu, jo man patīk tieši, ka viņš ir smalks, bet es ar smalkām adatām viņu adīt negribētu, es negribētu, tur man liekas tur 3-3,5 vajag. Es pietiekoši daudz pēdējā laikā esam adījusi numuru 3,5, kad man īsti pagaidām gribas ieņemt pauzīt ar 3,5 adatām un pādīt kaut ko masīvākām, lielākām adatām, plus es vēl nesen zeķis pabeidzu un es vēl plānoju zeķis un parakstīties uz masīvu lielu džemperi 3,5 adatām es baigi negribētu. Es gribētu, nezinu, numuru 4,5 adīt vismaz, bet tad viņš būs sakal tāds bišķiņ tāds masīvāks un es nezinu. Man patīk, bet jā, man patīk tieši kāds viņš ir pildē. Ja kāds jums ir idejas un kaut ko varat ieteikt un kas jums patīk, tad droši atstājiet komentārus. Es gribēšu, man interesē palasīt jūsu domas tajā visā, kā jūs to visu redzat. Un tad pēdējais adījums, kas mums paliek šāda veida džempers, kur ir pīnes un arī nedaudz rakstiņš. No tādas biezākas dzies, es domāju, adatām numuru 8 jeb 10. Nu, šeit arī viņš būs masīvs un viņš būs smagnējs, tāpēc ir jāpadomā, no kādas dzies adītu. Es varbūt adītu no Drops Andes. Man ir Drops Andes 9 kamoli, bet man viņi ir plānos adīt citā projektā. Tas ir manā, viens no maniem vecākiem aprakstiem, tas ir biezais džempers. Es jau gribu uzadīt jaunu, jo nu, man prasās kakls un nedaudz garāks un īstenībā ļoti ilgi nav adīts un man gribētos viņu uzadīt. Un šeit varbūt es adītu
Nu, mums ir vietējā veikalā dzīve, kur ir 70% vilna un 30% akrils, un tad es varbūt adītu no viņas, jo tad tas džemperīts varētu, nu, nesvar daudz, es domāju, tāpēc, ka tur ir pīns un pīns ir daudz. Man viņš patīk, bet vai es savu uzradīšu, es nezinu. Jā, tas ir, nu, man patīk, varbūt kaut kad tālā nākotnē. Un tad vēl viens pēdējais, kuru es gandrīz aizšķīru, es jau jums teicu pēdējais, bet ir vēl viens pēdējais. Šī ir šāda veida veste. Viņas jau kādu laiku atpakaļ bija populāras, uznāca tas bums, un viņas vēl projām ir, un man ļoti patīk, kad viņām te var sānos sasiet. Un ir, es zinu, ka ir arī ar pogām, arī forši un ar sasienams, un man īstenībā ļoti patīk, un tieši kas šeit ir, viņš vienkārši ir ļoti vienkārši, gludi labiskajā, sānos, jā, ir rievot labiskais, un valnītis, un striķīši ir rievot labiskie, tas viss izskatās ļoti skaisti stilīgi, pieņemsim ar blūzēm, vai vienkārši ar tādu, kā viņai iespīlētu džemperīti, bītlenīte, ja saucamās, ļoti skaisa, man patīk tā krāsa, es labprāt savu tādu arī uzadītu, varbūt uzadīšu, es vēl nezinu, jo man it kā plāno šogad ir uzadīt tādu rakstaināku vesti, kur kaut kādas pienes ir, un no nedaudz masīvākā adatā, man numuru 5 es plānoju, jo viss iepriekšējais mans divas vestes, ko es sadīju, kurām arī ir apraksti, sadīju ar numuru 3,5 adatā, nu man prasās kaut kas nedaudz lielāks adats. Nu, šeit varētu numuru 3,5 arī vai numuru 4. Kā pirmais variants man nāk galvā drops air, bet kā otrais variants, jā, arī nāk kaut kāds norts kopā ar kaut ko. Ir skaists. Man patīk, es labprāt savu tādu uzadītu. Nu, jā, un šis patiešām bija pēdējais adījums. Tātad no visiem kopā man topā bija baltais džempers svītrainais, rozā, rozā džemperīs, kurs man arī ir no iedvesmas uzadīts, un lilā, un šī veste. Tas ir tāds, ko es labprāt paņemtu un uzadītu. Viens jau man ir uzadīts, tad vajadzētu varbūt vēl, jā, vai nu džemperīti, vai nu vestīti uzadīt. Paldies, ka noskatījāties. Ceru, ka jums bija interesanti paskatīties, bildīties un iedvesmoties un paklausīties, ko es te stāstu. Un varbūt atstājiet komentārus, pastāstiet, kuri jums adījumi vairāk patīk un no kādas dzīves labprāt jūs adītu. Un vai jūs adītu, pieņemsim, kaut vai tagad, jūs gribat jā, vai nu kaut kad nākotnē tālajā. Man ļoti būtu patīkami palasīt jūs komentārus. Un ja jūs vēl neesat abonējuši manu YouTube kanālu, es būšu pateicīgi, ja jūs abonēsiet, kā arī spiežam podziņu, patīk, jeb like. Un paldies jums, un tad jau mēs ar jums tiksimies nākošu nedēļu. Nedēļas nogalē ir Breidāhen, jeb tā kā dzīvi festivāls, jā, kā es viņu iesaucu šeit latviešu valodā, kur būs daudz dažādas dzīves, un es gribu tur, man ir dažas idejas galvā, ko es gribētu, bet man īsti tam visam nav dzīves, ko es gribu uzvedīt, tāpēc es ceru, ka varbūt tur es atradīšu kaut ko un kaut ko arī iegādāšos, un es ceru, ka man sanāks normāli arī pafilmēt, lai jums parādītu kādu gabaliņu. Un jā, tā kā paldies, un tā jau uz nākošajā reizē. Atā!